Šopavasar Limbažu lielezerā pirmo reizi tika iegremdētas mākslīgās zivju nārstu ligzdes zandartiem, kurus izgatavoja pašvaldības aģentūras ALDE pārstāvji un viņu palīgi kopā ar Limbažu sākumskolas skolēniem. Nedēļas laikā divos piegājienos izgatavoja un uzstādīja aptuveni 50 šādas ligzdes. Šogad mēs neesam lielezerā ielaiduši zivis, un tad mēs domājām dabiskā veidā atjaunot zivi resursu ezerā. Līdz ar to zilā karoga ietvaros sadarbojoties ar skolniekiem, ar sākumskolu, un viņu līdzdalību mēs veidojam šīs mākslīgās ligzdes no egļu zariem, kuras sataisam un vedam iekšā ezerā un izvietojam. No šo ideju aizņēmāmies no Asteras ezera apsaimniekotāja. Darbs ritēja raiti, un skolēni ar lielu aizrautību un interesi iesaistījās ligzdu radīšanas procesā. Mēs veidojam zivīm nārstus, un tas ir ļoti interesanti, jo mēs no egļu zariem tikai veidojam ligzdas, un beigās pievliekam ķieģeļus un nokrāsojam ar krāsām savas pudeles, un tad mēs veidojam, un tad mēs tās laidīsim ūdenī. Tas ir ļoti interesanti. Ligzdas izgatavošana nav sarežģīta, bet prasa rūpīgu darbu, gan pareizi sakrāmējot egļu zarus un tos nostiprinot, gan pieliekot klāt ķieģeli un pēc tam arī piesienot plasmasas kanniņu. Kanniņas ezerā norādīs uz ligzdas atrašanās vietu, tāpēc, lai būtu labi pamanāmas, skolēni tās nokrāsoja spilgtās krāsās. Lai bērni sajustos piederīgi šim pasākumam, viņiem uz kanniņām vajadzēja uzrakstīt arī savus vārdus. Lūdzam iedzīvotājs necelt trauksmi par šīm kanniņām, jo tas būs tikai uz laiku līdz mēnesim, manam un jūnijam. Skatīsimies, kā notiekās šī nārstošana, cik daudz ikru ir egļu zarās. Un uzreiz, kad arī būs ikra, nevar ņemt ārā šīs ligzdas, jo mazuļiem ir jātīstās zivīm, jo šīs ligzdas ir domātas ar tā kā aizsardzību pret plēsēju zivīm, kas ļauj mazuļiem. Mēs ceram uz zandartiem, ka mums zandarti resursu atjaunosim. Tām zivtiņām ir jābūt 2-3 cm lielām, lai viņas varētu doties pašas tālāk ezerā dzīvoties, un tad mēs ņemsim ārā tikai šīs ligzdas. Mākslīgo zivju nārstošanas ligzdu veidošanā Limbažu sākumskola iesaistījās projekta atbalsts izglītojamo individuālo kompetenču attīstībai ietvaros 1.-6. Klašu nodarbību ciklā Prāto un pēti. Savukārt aģentūra ALDE šādi realizēja vienu no Lielezera zilā karoga programmas aktivitātēm.